Vilis Lācis Vanadziņš. Vanadziņš nebija putnēns, bet tāds pats cilvēku bērns, mazām žiglām kājelēm, augu dienu nosmulētu mutīti un mīkstiem līnu dzelteniem matiem, kā daudzi citi bērni viņa vecumā. Pavasari viņam palika 5 gadi, un tas jau bija diezgan cienījams vecums. Patiesībā viņu nemaz nesauca par Vanadziņu, bet par Jānīti. Tikai tēvs tā bija pasācis dēvēt. Pārnācis mājās no jūras un novilcis smagos zvejas zābakus, viņš katru reizi uz brītiņu paņēma zēnu klēpī, kas tāpat, kā tēva rokas un zābaki, vienmēr oda pēc zivīm un aļģēm. Tāpat oda arī tīkli, melnā zvejas laiva un viņu istaba. Nu, Vanadziņ, ko tu šodien atkal sadarīji? Tēvs tad apjautājās, šūpodams viņu uz ceļa. Citreiz viņš jautāja, kāds Vanadziņš šis esot, utu vai peļu? Vanadziņš nokaunējies, paslēpa seju tēva azotē un klusiņām pačukstēja atbildi. Tētim Vanadziņš. Tad bija abiem lieli smiekli. Vēlāk tēvs tā savādi pasmaidīja, noglaudīja ar savu sarkano lielo roku Vanadziņa galvu un nolaida viņu zemē. Un brīnums, kā šī lielā, sāļajā jūras ūdenī izmirkusi roka varēja tik viegli glaudīt. Dažreiz, kad Vanadziņam matos bija ieķērušies gruži, tēva neveiklie piepampušie pirksti izņēma tos tik viegli, ka to nemaz nemanīja. Tas nekad nesāpēja. Vispār viņi satika labi, un kā nu gan ne? Jo divi vien dzīvoja mazā mājiņā aiz kāpas, vistuvāk jūrai no visa ciema. Kādreiz agrāk tesot bijis vēl trešais. Tēvs to atcerējās, bet Vanadziņš gan vairs ne. Viņš zināja tikai to, ka šis trešais bijusi viņa māte, viena no tām būtnēm, kas staigā ar lakatiņu ap galvu un dažreiz ved pie rokas vai nesklēpī tādus pašus mazus zēnus un meitenes kā Vanadziņš. Visiem zēniem un meitenēm bija tādas labas būtnes, kas viņiem noslaucīja nosmulētās mutes un pavadīja pie rokas. Tikai viņam nebija. Vanadziņš nezināja, vai tas labi vai slikti, bet viņam taču bija tētis. Lielais, stiprais draugs, kas pašūpoja uz ceļa un dažreiz pika paunā atnesa no Liedega līdz mājā. Viņš nemaz nebija sliktāks, kā tās būtnes, kas staigāja ar lakatiņu ap galvu. Viņš ir daudz lielāks un stiprāks par viņām visām. Vanadziņš bija redzējis, kā tēvs viens pats iedzina jūrā smago zvejas laivu. Citi to nevarēja. Ja tēvs aizbrauca tālāk zvejā, tas visbiežāk gadījās pavasarī, tad Vanadziņu aizveda uz ciemu pie Annā tantes, un viņam tur vajadzēja palikt arī pa nakti. Tur bija vēl citi zēni un meitenes, un Annā tante bija vienmēr laba pret Vanadziņu, gandrīz vai labāka nekā pret citiem. Viņi varēja iet rotaļās, skraidīt pa lauku un pēcāk visi kopā ēst vakariņas, bet Vanadziņam tomēr labāk patika mājās. Lai gan tur bija tikai viens rotaļu biedrs, ar ko lāga pat nevarēja sarunāties – pelēkais Minka. Bet ar to arī bija lieli joki. Vanadziņam tikai vajadzēja iesiet auklas galā puļķīti un tad paskraidīt pa istabu tā, lai aukla ar puļķīti vazātos pa grīdu līdz. Kā Minka tad lēkāja? Kā pietupās kaktā un uzglūnēja puļķītim, kā iezalgojās viņa zaļās acis un astes sirdīgi kūla grīdu, līdz beidzot Minka bija sagatavojies un taisīja varenu lēcienu. Muļķa Minka, viņš laikam domāja, ka puļķītis ir dzīvs, bet citādi tas bija lāga runcis, jautrs un pacietīgs. Apnicis rotaļu, viņš murrādams glaudās pie Vanadziņa kājām un lāgiem tik gudri skatījās acīs, it kā pateikt gribēdams, nu ir diezgan, metīsim mieru. Jā, Minka bija gudrs, gandrīz kā cilvēks. Vakaros, kad tēvam vajadzēja braukt malā no Selgas, viņš tecēja Vanadziņam līdz uz Liedegu un sagaidīja zvejniekus.
Pacietīgi apsēdās tajās vietās, kur parasti stāvēja viņu laiva un skatījās jūrā. Bet, kad zvejnieki piestāja pie krasta, viņš klusi ņaudēdams staigāja tēvam apkārt, uzmeta kupri un turēja asti stāvus gaisā. Minka zināja, ka šis cilvēks nekad tukšā nepārnāca, un kāda ziltiņa vienmēr pataupīta arī viņam uz kāro zobu. Tā bija laba un jautra dzīve. Vēl jautrāk bija, kad vasaru saulainajās dienās lāpīja kāpmalā izžautos tīklus. Tad vanadziņš varēja visu dienu dzīvoties pa liedagu. Minka ostīdams grozījās gar laivu un pēcāk nosnaudās uz tīklu sola. Vanadziņš būvēja smilšu būdas, bet tēvs veikli šaudīja saivu caur tīklu acīm un aizlāpīja pušacis. Dažreiz viņš nolika saivu pie malas un apsēdās smiltīs vanadziņam blakus. Nu, vanadziņ, manu mazo peļu vanadziņ, ko tu nu būvē? Viņš apjautājās. Un vanadziņš viņam tad pastāstīja, ka mazais smilšu piciņš esot viņu māja, bet lielākais esot bode, bet vēl viņš uzcelšot arī minkam vienu būdiņu. Citreiz tēvs domīgi skatījās jūrā un nosēdinājis vanadziņu sev blakus rādīja tālumā, kur ūdens lauks saskārās ar debessmalu. Vai tu zini, kas tas ir? Aiz tās debessmalas? Nē, vanadziņš nezināja, bet viņš to labprāt gribēja zināt. Tad tēvs viņam aplika roku ap pleciem un vieglītēm piespieda sev. Kādreiz vēlāk, kad manam vanadziņam izaugs spārni, viņš aizlidos tur un apskatīsies. Varbūt viņš tad atlaidīsies atpakaļ un pastāstīs tētim, ko redzējis. Bet varbūt balss viņam kļuva klusa un viņš tā savādi pasmaidīja. Varbūt nenāks vairs atpakaļ. Tā viņi dzīvoja. Varbūt, ka citiem labākā, jautrāka dzīve, varbūt arī ne. Vanadziņš to nezināja. Viņam tāpat bija labi un laikam arī tētim, minkam visiem trim. Pienāca rudens. Jūrā ūdens vairs nebija tik silts, kā varētu bradāt pa jomu uzlocītām bikšelēm. Reizēm pūta stiprs vējš un viļņi traucās tik augstu liedagā, ka laivas vajadzēja uzvilkt kāpās. Vanadziņš nu vairs nevarēja tekāt gar pludmali un lasīt raibos gliemežvākus. Bet Minka, šis lepnējis jaunskungs, kas par visu vairāk baidījās saslapināt savas baltās kurpes, negāja tuvāk jūrai kā līdz augstākajam kāpu valnim. Tādās dienās gan tēvs nekad nebrauca selgā, un vanadziņam ar Minku nebija ko gaidīt liedagā. Bet lūk, vienu dienu tomēr iznāca savādāk. Priekšpusdienā laiks bija lēns un debesis skaidrs, tikai tālajā pamalē auga rets strēļains mākonis. Pie tēva atnāca zvejas biedrs, un viņi runāja, ka vajadzētu iemest vakar izžautos tīklus, jo citiem viņa nakt bijis labs brētliņu loms. Viņi noņēma tīklus no vabām un sanesa laivā, enkurus. Pirms aizbraukšanas tēvs vanadziņu aizveda mājās, atriepa krietnu riecienu taukmaizes un nolika virtuves skapītī. Ja tev gribas ēst, tad pataisi vaļā skapīti un te jau būs, viņš teica. Bet tagad paspēlēs ar Minku un nenāc uz malu. Es drīz būšu atpakaļ. Tad viņš aizgāja. Vanadziņš pa logu noskatījās, kā laiva aizbrauc selgā, kļūst maza maziņa un beidzot pazūd pavisam. Nu vairs nebija ko skatīties. Vanadziņš salūkoja auklu ar puļķīti un sāka ķircināt Minku. Ķer, Minka, ķer! Vēlāk mēs iesim uz malu tētim pretī. Tā viņi noskrēdījās labu brīdi. Kad abi bija noguruši, vanadziņš uzrausās uz krēsla un paskatījās pa virtuves logu. Uz jūru. Varbūt, ka tētis jau brauc malā, bet laivas vēl neredzēja. Jūra bija kļūsi pelēki melna, un lieli viļņi krēpainām mugurām traucās pret krastu. Kāpās svilpodama un šņākdama lidoja smilts, bet kroplās priedītis klanījās uz zemes pusi tā, it kā neredzama roka tās šūpotu. Vanadziņš zināja,
Tas nav labi, ja priedes tās šūpojas. Tad ir vētra, ciets laiks, kā saka tēvs, un zvejniekam jāpaliek krastā. Viņš zināja arī to, ka tādā laikā jūrā izbraukušie zvejnieki steidzās malā no salgas. Tātad tēvam drīz jābūt mājās. Bet viņš vēl nenāca. Ārā jau metās krēsla, un debesis malu vairs nevarēja atšķirt no jūras ūdeņiem. Vējš gaudoja aizvien stiprāk, tā kā sāka jau drebēt mājas jumts. Nu gan tēvam vajadzētu nākt mājās, nes kāpēc viņš vēl kavējas? Vanadziņš uzmauca galvā cepuri un tāpat blūzītē bez mēteļa izgāja laukā. Minka neaicināts iztecēja līdz. Arī Minka zināja, ka tēvam drīz jābūt malā un tāpēc laiks iet uz liedagu saņemt zivi. Viņi pavisam lēnām tika uz priekšu, jo vējš pūta taisni sejā un trieca vai no kājām. Nē, tēva laivas vēl nebija malā. To neredzēja arī salgā. Sabangotais ūdens lauks nu bija tik tumšs, ka lāga nevarēja vairs saskatīt apvārsni. Bet tēvam taču, kuru katru brīdi vajadzēja pārbraukt, ko gan viņš tur salgā darīs tik ilgi? Ja viņš būtu aizbraucis uz tālo zveju, tad vanadziņu pirmīt aizvestu pie Annas tantes. Tēvs to nebija darījis, tātad pārnāks vēl šovakar. Vanadziņš apsēdās uz tīklu sola un gaidīja. Saule norietēja, mākoņu spraugās šur un tur iemirgojās balas zvaigznes un sākās agrā rudens nakts. Bet vanadziņš vienmēr vēl sēdēja turpat un raudzījās jūrā, kas tumsā izskatījās pavisam melna, kā darva. Viņš klausījās, vai bangu šļācēm pa vidu nedzirdēs airus klubojam. Bet to laikam tagad nevarēja saklausīt, vējš gaudoja pārāk skaļi. Vanadziņam negribēsiet atpakaļ uz māju, tur tagad tumšs un nav, kas uzņēma uguni. Viņš pats bija par mazu, lai mācētu iedegt lampu. Klusu, kā vaicādams, ieņūdējās Minka, piespieda sānu vanadziņa stilbiem. Ieņūdējās vēlreiz un atbildi nesagaidījis sāka lēnām kāpt uz māju pusi. Minkam bija sameties garlaicīgi gaidot. Lai viņš iet, pats nedabūs zivi, bet vanadziņš pagaidīs, kamēr atbrauks tēvs. Tas viņu paņems klēpī un aiznesīs mājās. Nes kāpēc viņš vēl nebrauc? Varbūt aizbraucis tālu, viņa pus debesis malas, paskatīties, kas tur ir? Tad viņš gan varēs pastāstīt daudz jauku lietu. Vanadziņam arī gribējās paskatīties viņa pus debesis malas, bet viņš vēl par mazu, jāuzgaida, kamēr izaugs spārni. Vējš gaudo un svelp, sabangotā jūra krāts tumsā, aiz kāpas stā maza mājiņa, tumša un augsta. Neviens nenāk saukt vanadziņu mājās, nav jau kam saukt. Viņš sēž un sēž, kūļā nosilšās kājas zem tīklu sola, un skatās uz to pusi, kur jūra. Arī no turienes nenāk neviens. Mākoņu spraugā parādās sudrabaina mēnesis seja. Bāls gaišums noslīt līdz jūras ūdeņiem, un nu tie ir tik melni, kā vēl nekad. Bet krastā uz tīklu sola sēž maza vientuļa būtne. Kūļā kājas, zem tīklu sola un gaida. Bērna acis raugās nakts tumšajā vaigā. Viņš vēl gaida, mazais vanadziņš, tētim vanadziņš.